varbūt dzērienu kādu kolu vai... Un ņem, var ņemt trifeles vai ņemt kaut kādu balu simbolisko. Labi, 12. vieta Albatrosam Linda Malinovskā. Pirmo reizi viņš ir atbraukties balu. Tas viņas jau bija grūti, protams, bet nu, tie ir pieredze visi. Ir. 15. vieta, nu, Eduards Bedlers no Domatprieka, viņš arī bija pirmo reizi. Varbūt sakarā rezultātiem kaut kur aizdot. Labi, Rihards, mēs viņu visi zinām, Regiskis Repšu, viņš ir ļoti nopietns. Jā, nu, nav tava veiksmīga, nav tavs veiksmīgs turnīrs, bet es ceru, ka līdz mājām ciklokos tu vēl parādīsim rezultātu. Tā, desmitā vieta bija, stop, desmitā vieta, vo, Rihardam desmitā. Ņem, ņem, jebkur. Devītā vieta Haralds Kadirovs, kur viņš ir, kur viņš ir, viņš kaut kur aizgāja. Labi, tā viņš nevēlās. Tā, astotā vieta Dario Drobovu. Veiksmīgi uzspēlēja grupā, bet pēc tam, nu, drusim pietrūka. Tā, septītā vieta Geita Inija Plato. Es domāju, ka varbūt viņa man saņēmis balu, ka es solēju par stilīgo meitini. Es tā skatījos, viņa visu laiku bija formā, bija frizūra, arī ar dašu tā bija konkurence tāda, bet es nezinu, es izvēlos pagaidām Keit, bet es domāju, ka pēc tam varbūt izvēlēšos vēl. Tā, labi, septītā vieta šodien, tad lūdzu paņēm balu. Tā, sestā vieta, čips. Albatrosam, neliela aploksnīti. Sestā vieta tātad, pirmais sešnieks ņēmu, cik punktus saņēma grupā, salīdzinā ar pārējiem ceturtajiem finalistiem, jā, un skatījos, jā, tad sestā vieta Viktorija Nisenīra. Bolde, ra, jā. Norājas. Tā, tik atbraukšu no kausa. Piekta vieta. Uzsāka ar diviem zaudējumiem. Pēc tam viņš kaut kā izliedzināja, trīs uzvars tika uz finālu. Piekta vietā, Stefons Jakubonets! Malačis, tā! Ceturtā vieta, kur man ir te. Nu, divas meitenes bija pusfināla, spēlēja finālu. Divas meitenes no Salaspila ir tik smukas. Viņa vēlēs spēlēt viena komanda, tad es domāju, ka treneris pēc tam varbūt izlēms. Viņam būs čempiona komanda, zvaigzņa komanda, Diana Valda. Bet viena uzvarēja Roberto, otra zaudēja Roberto. Kurš kuram zaudēja vai uzvarēja, kurā es nezinu. Tā, nu ceturtā vieta Diana Stecka. Absolutno. Tā, konečno, siemeci. Tā, trešā vieta, man ir medaļa, speciāla priekšfināla, tā, trešā vieta, kur ir, pazaudēja trešo vietu, Robers, nu viņš priekš savu vecumā, pusfināla, sešas mēnešus parties, tikai uz septīto dienu, ja, ai, Valda pievēst tevi. Nu labi, saņemās trešo vietu, saņem medaļu un balu. Tā, otrā vieta. Kur ir otrā vieta? Reinis. Nav. Ā, ir. Labi. Nu, viņš pagājušu reizi mums spēlēja liela fināla pie lielēm. Viņš vienmēr, viņam patīk spēlēt finālos. No kurzem viņš atbrauc, smaidīgs puisis. Ej, Robert Serpans! Otrā vieta, diploms, tā, pagaidu, man ir medaļa. Čips. Ja torti nebija ēdīs, tad ņem torti, spraitu vai kolu. Nu, pirmā vieta. Cinies pusfināli, pievēca Robertu. Saņem skaistu kausu, saņems vēl apmaksātu kaut kādu turnīru, dalību smaksu.
Oi, medaļa aiznesa. Labi, Valda Vasarē, šodien viņa bija. Pirmo reizi es tevi redzu kleitā vienkārši. No, parasti džinsos, un šodien kleita parādi. Un paveicas tev uzvarēt. Tā, Lodzo, Lodzo. Jā, protams. Tā, sāksim ar Kameleonu. Tā, 12. vietā. Sezonu viņš uzsāka ar uzvaru, ar medaļu kaut kādu otru vai trešo vietu. Viņš ieņem 6-4. Sēžreiz muguras Mārtiņš Budrēka no Salaspēja. Apsveic, tā, paņem kaut ko. 11. vietu, veterāni, kur ir veterāni? Veterāni ir Anna Krapīvinātās. Nu nāc atriš, paņems balu skaisti, nu malacis. Lūdzu, tā, 10. vieta, pauskas, devītā, 10. vieta, kurš vislabākais no Denīs vai Everts? Denīs šoreiz. Labi, bet 10. vieta Everta no sākuma, tad Everta Rudolfam lepsim. Everts, tev 10. viņam 9. Tad savu tādu konkurence, tu esi 10. Apsveicam, paniem balu. 9. vieta. Deniem ir kādu draugiem, ot tā, tu to augstāk. Ot tā, es ņēmu punktos, jā, pēc tabulās grupā. Spraitu mēs bez tām visiem. Triplas varbūt. Tā, 8. vieta. Arī meitenes ir Boulderē. Viktorija, Dārija, oj, ir za vietu Zahārova. 8. vieta. Apsveic, tā, ņēmu. 7. vietā, labs rezultāts, jā, sakarā ar to, ka pēdējā brīdi to hop un turnīru, un 7. nu forši, 7. vietā Nelija Kristīna Malachovska, apsveicu, tā, ņem, kas tu paliek, 6. vietā, man aplūks un pietrūk. Saskaitīju pareizi, neviens nereiz, ne? Labi. Tad labi, 6. vietā Artim Rancinam Kulvīgā. Ko, kaut kur es viņu redzēju. Nu, viņš galvenais sensācija viņam bija, ja? Tad bija uzvarējis par grupā. Tā, 5. vieta. Čips. Labi. Viņa vienāk, man liekas. A, varbūt ne. Es nezinu. Pats nebiedīšu. Tā, Roberts Grīšīns 5. vietā. Nu, pēdējā kārta grupa zaudē, bet nu, nekas. Mēs gaidām tevi mājā finālu. Lūdzo. Tā, 4. vietā. Nu, Latvijas regions nav tik kvaišs. Mēs tā skatījāmies, 7. vieta, 4. vieta. Es tā skatījos, viņam milzīgs rētings, tur 15 pāri. Domāju, kas tā? Rodrigo Jūgauns! Ātri. Apsveic, tā, tev paliek. 3. vieta. Sevalās, Reini. Viņa bija cerībās, bet tagad, nu tikai trešais, labi, apsveicu ar trešu vietu, tev vienu sveicu. Šo štu viņš, Šarik, Šarik, kresīvi. Otrā vietā, napolnīti, un nezabūt tam gazīt, kas viņš. Tā, otrā vieta, Reini, tu mums bija pēdējā cerība, ka mēs pievērīgsim mūsu kaimēns, bet nu nesanāca, nu vēl netīs stiprāk. Labi, varbūt viss izdosies mums. Otrā vieta, Lodzo. Nu, un pirmā vieta, pirmā miesta. Es tosi, tebie tokā šarīk, pravda, es tevi šo karobkē. Tam možda v karobku šo-to palažīt. Tak. Ну что, Валентин, ну по праву, мы когда-то видели, что ты чемпион мира там. Все-таки с чемпионом мира трудно играть. Но, как ты сказал правильно, у нас средний уровень выше, чем в Литве, да?
Все, тогда мы уже спокойны. Мы, если что, то мы командно выиграем. Лабы, первая вета, ну, пасалы с чемпионом. Валентином Сгалбаев. Красивую такую фишку на память пускай, там в зеркало посмотреться можно. Оно кривое. Так, и тебе там конвертик тоже причитается, там, возьми его, потрать куда хочешь. Потому что... Дорога домой, пускай она будет удачной. Спасибо, что ты приехал, будем ждать еще раз. Так, а, диплом-то я забыл, самое главное. Там же приз можно очередно доложить. Так, лабы. Эдес, момент, мата. Ну, на сакума... Tiem treneriem, kuri piedalies, nu, par piemiņu tikai tās balviņa, varbūt arī torte, kurš vēlēs vēl vienu gabaliņu. Tad labi, Ingai Bernātei no Balsta. Nu, lai sāk! Paldies! Tā, Zojai Gulbevai! Paldies! Tā! Pēterim Gailanom! Stipra roka viena rāka uz tā. Tā, labi! Raimondam Vipulim! Čempionam! Lai tau! Finalis! Tā, nu, un divas balnas Guntaram Purviņam ir. Guntars ir? Aizgēt! Tevu nē. No tevam Jānim tad pasniedz no manis, tev vienkārši balu. Tu līdz man diploms izvēl. Ja? Jā. Nu, iznāk. Labi. Tad nākamo reizi tad mēs spēlēsim maija mēnesi. Es domāju, varbūt atkal mums būs ciemini. Varbūt es atkal aicināšu Valentīnu, varbūt ciplaukos mēs viņu uzvarēsim. Bet tagad... Nu, nezinu, labi, kurš vēlēs tagad šampaniem ir bērnu ir pieaugušiem? Kola, Sprite'om,